huligāniem, tikai ar ķaļiem pievilkties 100 reizes iespējams, ka jūs varat. Bet es jums gribu parādīt, ko ātri uztaisīt mājās, kad jums ir spēka izsīkums vai nu tāds pāris stundas noteikti pirms tā lielā treniņa. Mēs šodien gatavosim lēcas. Lēcu vietā varat izmantot arī kaut kādus rīsus, bet reāli iepriekš novērot lēcas arī viss sarāk ļoti ātri. Mēs sildam pannu, izlējam eļļu, sākam ar tīpolu apcepšanu. Turpat jau dārzeņu maisījums. Dārzeņi, kāda vien jums patīk, šeit ir kukurūza, cukīnī, šeit ir paprika. Un kas mums vēl te ir, jā, kukurūza, cukīnī, paprika, burkāns arī bija. Garšai mēs izmantosim garšvielu kā kumīns. Patiesībā tas tāds ēdienas ir šī teistapīnija, bet mēs izmantosim kumīnu. Mēs joprojām turpinam cep. Mēs ņemam karī. Ar karī tā nu ļoti uzmanīgi, kādam patīk vairāk, kādam patīk mazāk. Mēs turpinām skaistu visu apsēt. Šobrīd ir laiks dzelt klāt lētas. Arī mēs varam lētas izskatāt šādi. Viņš var vairāk, viņš var mazāk. Mēs tā pa vīdu. Turpinām cepu un apcep. Un pats noslēgums ir kokosriekstu piens. Tad ir tāds biezs, labs, spēka pilns, bet tā kā čaļi jūs vingrojat, es domāju, ka jūs tur nesagādā nekādu grūtību vēl šitā nomašē. Man visu laiku ir jāgaršo, jums jāvingro. Nedaudz cukuru, enerģijai. Sālu, lai varētu iest, un kā bez sāls bija grūto. Pišķipilgas ir tomātas. Šitie ir sabērsti tomāti savā sulā, jau tādos gabaliņos, tādā piezenī. Jau turpinam sautēt. Spināti lapas. Spināti ir tagad uzdod ar čādu pišķi. Tas ir tāds, patiesībā ir spēka ēdienas, kāpēc ne? Te ir lēcas, ogļhidrāti, pišķi arī nedaudz olu baltumi un olu baltumi. Iesaku to visiem ēst ar karotu, varprotams ar dakšu. Vai kā ķīnieši no mazas rīs porcijas ir pēduši, bet es nedomāju, ka tas ir jūsu čaļu domās. Kā man viens lūgums ir kāds ir, neštupēt virsū maizi. Nepiestām, jo te ir viss iekšā nepieciešams. Nu, ja nu zaļumu kādam patīk, tad droši varat uzbērt. Ja nē, tad nu, ne kā patīk.